Re! Viss ēters ir te! Bet kā Latvijā un ko Latvijā uzlabot un papildināt pašvaldību civilās aizsardzības plānos? Par to jādomāja gadu, bet pašreizējā ģeopolitiskā situācija likusi īpaši kritiski paskatīties uz plāniem un būt gataviem arī hibrīdu karu apdraudējumam. Lai izglītotu par apdraudējumu specifiku, zemesardze visā Latvijā rīko gan praktiskas, gan teorētiskas mācības civilās aizsardzības komisijām. Daudz darāmā ir arī pašvaldībās. Plūdi, plaši meža ugunsgrēki, vētras sekas arī COVID-19 pandēmija un tās lokāli uzliesmojumi vienā novadā. Šīs ir tikai dažas no situācijām, kad galvas kopā liek arī pašvaldību civilās aizsardzības komisijas, apzinot apdraudējumu iedzīvotājiem un lemjot, kā palīdzēt. Katrai ir arī plāns, kurā apkopot informāciju, piemēram, par pārtikas un dzeramā ūdens nodrošināšanu, pieejamiem transporta līdzekļiem, izmitināšanas un evakuācijas pulcēšanās vietām. Tomēr mūsu uzrunātajās pašvaldībās atzīst, lai plāns nebūtu tikai uz papīra, bet izstrādāts līdz vissīkākajai niansei, darāmā ir daudz. Katrā novadā vajadzētu būt cilvēkam, kas tieši nodarbojas ar civilās aizsardzības problēmām. Un, jo tagad pārsvarā visur novados, tas ir tā kā pielikts kādam amatam klāt. Jā. Tas tā varētu tā kā bišķi tā kā traucēt. Pilnīgi nodoties civilās aizsardzības problēmām. Saldus novada pašvaldības izpildu direktors Kristaps Osis uzsver, ka būtu nepieciešama valsts mērogā vienota koordinācija katastrofu pārvaldīšanā. Viņš neslēp, ka Krievijas sāktais karš Ukrainā licis praktiskāk pievērsties novada civilās aizsardzības plānam. Mūsu komisijā ir izveidota no esošā komisijas sastāv mazāk darba grupa, kas, teiksim, aktualizē šobrīd vairākas lietas, nu, kā piemēram, pašu civilās aizsardzības komisijas apziņošanas kārtība, materiālo rezervu, teiksim, apzināšana šo resursu kaut kādu pieejamību, kas ir pašvaldības. Tā kā šobrīd krasi mainījusies ģeopolitiskā situācija un ir jābūt gataviem hibrīdu kara apdraudējumam, Latvijā zemesardze rīko civilās aizsardzības komisiju pārstāvju mācības. Vienas no tādām aizvadītas arī Skrundā. Pašvaldībām jāspēj vai jābūt gatavām mūs atbalstīt šīta iespējamā konflikta gadījumā. Viens no piemēriem varētu būt šīta masveida iedzīvotāju evakuācija no dažādiem apdraudējuma rajoniem, kurai tagad būtu primāri uzdevums pašvaldībai organizēt un dažādi citu uzdevumu medicīnas atbalsts, degvielas rezervus, pārtikas rezervus un tā tālāk. Jāsaprot, ka krīzes situācijā sanāk tā, ka nevar vienmēr strādāt par tādām iezīmētu skaidru mehānismu, jo var pēkšņi, teiksim, elektroenerģijas pārtraukums būt ceļš nepieejams. Kāda ir alternatīvi veidi risinājumi radoši gan izvēr pieeja? Svarīgākais ir nākt kopā plānot, un tad, kad ir izdarīts plānošanas darbs, es domāju, tad arī krīzes situācijās cilvēki viņi būs pārliecinātāk par saviem lēmumiem. Ja šīs bija teorētiskas, tad jau vairākās vietās Latvijā notikušas arī zemesardzes rīkotas civilās aizsardzības komisiju praktiskas mācības Pilskalns. Saldus un Kuldīgas novados gan tās vēl tikai gaidāmas. Ieva Benefelda, Lans Peršvits, Skrundas televīzija.